Jau vairāk kā 30 gadu Jelgavas poliklīnika ir ambulatora ārstēšanas iestāde, kas sniedz savus pakalpojumus ne tikai Jelgavas, bet visas Latvijas iedzīvotājiem. Jelgavas poliklīnika ir ambulatorās aprūpes medicīnas centrs. Atrodamies pašā Zemgales centrā, Jelgavā. Dienā pie mums atnāk 1000 pacientiem, gadā tas apmēram 139 000. Poliklīnika nodrošina pieejamus un kvalitatīvus medicīnas pakalpojumus diagnosticēšanā, slimību ārstēšanā, rehabilitācijā, slimību novēršanā un profilaktisku pasākumu veikšanā. Jelgavas poliklīnika piedāvā veikt datortomogrāfijas pakalpojumus. Daudzslāņu datortomogrāfija ir moderna attēlu diagnostikas metode, kurā apvienots ionizējošais starojums un sarežģītas datortehnoloģijas. Datortomogrāfija ir ātra un informatīva rentgena izmeklēšanas metode. Tā ir precīzāka un informatīvāka par rentgenu, jo tiek iegūti daudzi izmeklējamās ķermeņa daļas diagnostiski šķērsgriezuma attēli. Ar datortomogrāfiju iespējams veikt izmeklējumus deguna blakus dobumiem, galvas smadzenēm, vēdera dobuma orgāniem, krūšu kurvju orgāniem un videnei, mugurkaulam un ekstremitātēm. Lai pieteiktos pie speciālistiem vai veselības aprūpes pakalpojumiem, zvaniet vai arī pierakstieties elektroniski. Jelgavas poliklīnika izmanto vienas dienas veselības pārbaudes programmu Sirds veselība, pirmreizēja kardiologa apskate, asins analīzes, kopējais holesterīns un to frakcijas, elektrokardiogramma, veloergonometrija, ehokardiogramma, atkārtota kardiologa apskate, rekomendācijas, arī par veselīgu uzturu un dzīvesveidu korekciju. Ņemot vērā, ka kardiovaskulāro slimību profilaks ir ļoti svarīga iedzīvotāju veselības aprūpē, Jelgavas poliklīnika izveidoja kardioloģijas dienestu un turpina arī to pilnveidot. Jelgavas poliklīnikā ir pieejams gan kardiologu pieņemšanas, protams, elektrokardiogrammas veikšana, ehokardiogramma, veloergometrija, holteru monitorēšana. Pie mums pieņem arī Paula Stradiņa slimnīcas speciālisti, kā invazīvais kardiologs, sirds ķirurgs, asinsvadu ķirurgs. Jelgavai pilsēta izaugsmē, un tāpēc mums ir kur tiekties, un mēs cenšamies pilnveidot un papildināt vēl kardioloģisko pakalpojumu klāstu Jelgavas poliklīnikā. Jelgavas poliklīnikā visi medicīnas pakalpojumi vienu vietu. Atrodamies Jelgavas poliklīnikas rehabilitācijas nodaļā, galvenajā fizioterapijas zālē. Šeit tiek sniegti ambulatārie pakalpojumi, kas attiecās uz pārsvarā uz muguras veselību. Sastādām pacientiem konkrēti vingrošanas programmu, pielāgojam attiecīgi arī papildus metodes, piemēram, slinga terapiju, kas ir elastīko saišu terapija, kas atslogo jostas daļas muskultūru, kakla daļas muskultūras, ko visbiežāk saskarās ikdienā cilvēki. Izmantojam arī kā metodi līdzsvaru celiņu, kas stabilizē dziļo muskultūru, kas ir atbildīga par stāju. Jo bieži vien mums tā stāja ir izmainīta, slogojam vairāk vienu pusi un līdzsvaru vingrinājumi palīdz to stabilizēt. Labdien, esmu Aldis Siliņš, strādāju Jelgavas poliklīnikā par ārodslimību ārstu un ģimenes ārstu. Strādāju jau ilgstoši, vairāk kā 30 gadus. Manā praksē ir 1400 pacienti. Katru dienu darba dienās veicu obligātās veselības pārbaudes un esmu priecīgs, ja varu slimniekiem palīdzēt. Saistībā ar obligāto veselības pārbaudi aicinu darba devējus nosūtīt uz komisiju, lai mēs varētu palīdzēt darbiniekiem risināt viņu veselības problēmas. Ziema vai vasara, bet veselība mums ir viena. Jelgavas poliklīnika. Izvēlies veselību!